Ieskaties Latvijas Lauksaimniecības Universitātes studiju programmu piedāvājumā. Tā tu uzzināsi, kādi speciālisti uzņēmējiem un Latvijas nākotnē būs pieprasīti un labi atalgoti. LLU ir kvalitātes zīmols jau piektajai Latvijas paaudzei. Te sagatavo augsta līmeņa biozinātņu, inženierzinātņu un sociālo zinātņu speciālistus 55 studiju programmās. LLU jau otro gadu ir Times Higher Education pasaules universitāšu reitingā starp labākajām augstākās izglītības iestādēm. LLU tu iegūsi praktiskas zināšanas un pieredzi, ko sniedz uzņēmēji un nozares profesionāļi. 90% LLU absolventu uzreiz pēc studijām strādā. LLU studijas noris mūsdienīgai darba videi atbilstošās auditorijās un laboratorijās. Netālu no tām atrodas ērtas studentu viesnīcas. 1000 budžeta vietu, ap 30 stipendiju, nāc un atrodi savējo. Pie mums studenti sporto un iesaistās krāsainā ārpus studiju dzīvē. Nevelti Jelgava bija, ir un būs studentu galvas pilsēta. Vairāk informācijas www.llu.lv. Tiekamies un atceries, es un tu LLU.